Mēs taču vakar tikāmies, atceries. Ko? Ko mēs te ideju darīt? Paņemt varbūt tās, ka bērniem iedot samīlē? Rūdo nofilmē. Nes jau. Nāču bērni, nāk samīlē. Tikai nepalaid vaļā. Nē. Nu. Stop, nedrīsim. Nāk, pamīlē. Nāk, paglaudi. Nāk, šur, paglaudi. Nu, Ivars tak tur viņš. Droši, Ivars tur. Spāvos esi. Jo, spāvos. Baidies, kur viņi atšķinā. Es spāvos tam. Smieklīgi, kā viņš uz ko nav teikti. Nu, baigais. Te ir tāds ir. Labi, es domāju, ka... Laižam!